Labdien! Šis ir raidījums Nākotnes kapitāls, raidījums, kurā mēs ne tikai runājam par to, kā investēt, bet arī paši investējam. Mani sauc Raivis Vilunds, un šodien man pievienojas Andrejs Martīnos, InVL Asset Management vadītājs. Labdien! Jā, un pirms mēs sāksim runāt ar Andreju par gan viņa pieredzi kā asset management uzņēmumu vadītājam, gan par viņa pieredzi kā privātajam investoram, es īsi pastāstīšu, kā man un šodien klāt neesošajam Konstantīnam un arī robo investoram iet. Tātad Konstantīna portfelis ir plus 0,85%, Konstantīns investē pārsvarā S&P 500 akcijās un tagad arī šī pēdējā gada laikā Latvijas valsts krājobligācijās, un šeit mēs varam redzēt, ka viņa portfels kopš pagājušās nedēļas faktiski nav mainījies. Tas ir saistāms ar to, ka, lai gan akciju tirgi ir nedaudz kāpuši, dažas no akcijām ir nedaudz kritušas, un praktiski nekas nav mainījies tajā lielajā kopējā tirgu. Sebrobo investors, kas investē tātad ETF-os, ir mazlietiņi pieaudzis no pagājušās nedēļas, tātad varam secināt, ka kopējā tā tirgus situācija ir mazlietiņi labāka, investori droši vien ir mazlietiņi apmierināti ar to, ka jaunu procentu likmju kāpumi pagaidām vismaz nespīd un inflācija visā pasaulē kopumā sāk kristies. Savukārt man ir ļoti labs rezultāts, kurš visticamāk nav bijis pat kopš gada, ne, pat iepriekšējā gada sākuma. Man ir 3,5% plusā un tas ir pateicoties kriptovalūtām, tikai un vienīgi kriptovalūtām, jo peer-to-peer platformu ienesīgums ir nemainīgs, Baltijas akcijas ir nelielos mīnusos, bet pateicoties tam, ka visas pasaules kripto entuziasti gaida lielo starptautisko finanšu fondu kriptovalūtu ETF-u palaišanu ASV, kriptovalūtu aktīvu cenas aug jau apmēram mēnesi. Un tas arī atspoguļojas manā portfelī. Tālāk. Bet tagad atgriezīsimies pie Andreja. Un arī tad pirmais jautājums ir, ņemot vērā jūsu ilgo pieredzi, jūs esat arī aktīvs investors, aktīvi darbojoties Latvijas un Baltijas investīciju vidē. Vienmēr, kad mēs, es vai mani kolēģi, prasam jums kaut ko pakomentēt, jūs ļoti labprāt pakomentēt, un tad arī gribētu prasīt tādu jūsu vērtējumu, kāds ir bijis šis gads Baltijā. Jo nu, kopumā pasaulē ir bijuši kaut kādi kāpumiņi, nelieli ir bijuši kaut kādi kritumi, un, bet izņemot tehnoloģijas sektoru un kaut kāds tāds specifisks, nu nekādu baigo tādu pozitivitāti investoru vidē mēs neesam novērojuši. Un Baltijā, nu jau pēdējos mēnešos, vismaz manā portfolī kopumā ir redzams tāds neliels kritums. Kā jūs uz to visu skatāties un vai uzreiz jautājums, vai mēs varam vēl sagaidīt kaut ko pozitīvu gada beigās Baltijā? Nu jā, principā es teiktu tā, ka no vienas puses mūsu Baltijas tirgus, kad ārpus tā vai pasaulē notika liela svārstība, bija salīdzinoši tāds mierīgs. Var teikt, ka nu, tāda miera osta priekš investoriem. Bet, diemžēl, tāda mierīguma sajūta saglabājas arī tajā brīdī, kad akciju tirgi citas pasaules valstis saka jau atbūties un un bija vērojama tāda pozitīva tendence, nu tad pie mums nu, tā tautas valoda nekas īpaši nenotika. Ja? Mēs to nebijam baudījuši. Nu, tas ir tāds divos teikumos, kas ir bijis nu, līdz šim, bet šobrīd nu, es absolūti piekritu tam novērojumam, kas ir jūsu portfeļos vai jūsu acis, ja, ka principā nu, tādā tā tendence, kad tā likviditāte vai nauda no akciju tirgiem plūst uz obligāciju tirgiem, viņa ir ļoti izteikta arī Baltijā. Ir cevišķi, ja mēs paskatāmies uz obligāciju ienesīgumu, nu mums tomēr, ja mēs skatāmies uz to struktūru, pārsvarā ir tādi nelielas emisijas, nu, kuru iegulda varbūt arī privatpersonas, jo būsim godīgi, Baltijas tirgu nav īpaši daudz institucionālu investoru, un tā galvenā bāze, kas veido to tirdzniecības aktivitāti, ir nu, palielam privatpersonas, vairāk vai mazāk turīgās. Un līdz ar to arī tā obligāciju tirgu struktūra, viņa tāda labvēlīga, tāpēc, ka ienesīgumi diezgan augsti, es teiktu, ka
pārsvarā jau pārsniedz divu ciparu ienesīgumu. Mm. Un arī tas nu, tā kā tie ienesīguma rādītāji vai potenciāla atdeve, viņa nu, tiešām to nu, tā kā uzmanību pievērš arvien vairāk. Un arī tie, kuri jau nu, līdz šim varbūt bija tādi nu, noskaņoti, ka nu, nē, obligāciju tirgus nav priekš manis, mm-hmm. nu, viņi, kā saka, nolūst un dodas tajā virzienā. Līdz ar to, vēlreiz varbūt raksturojot šī brīža situāciju, es teiktu tā, ka tādu lielu institucionālu spēlētāju ir maza vai maza, teikšu, jā. Mm-hmm. Līdz ar to lielu apjomu, diemžēl, lielus apjomus mēs neredzējam un neredzam. Ārvalstu investori arī diezgan tādi pasīvi. Nu, ja mēs runājam par Latviju un uzskatām, ka Latvija ir Baltijas tirgu ietvaros, un es vispār šobrīd varbūt teiktu tā, ka ja es runāju par tirgu, par vietojo tirgu, es vairāk runāju par Baltiju. Ja es gribēšu konkrēti kaut ko par Latviju pateikt, es tā arī pateikšu, ka tur es runāju par Latviju. Līdz ar to, jā, un tie ārzemju investori Baltijā ir arī pārstāvēti ļoti maz. Un tas arī tās tendences, ko es pieminēju, kad lieli tirgi gāja uz leju, tad pie mums nekas neotika, tāpēc, ka nu, nebija to, kā lai saka, tendenču nesēja. Jā, tie, kuri bauda to krītumu varbūt savas mājas tirgos vai tirgos, kur viņi ir vairāk aktīvi, nu, tad viņi pārnēs to sentimentu arī pie mums. Tā nebija. Un šobrīd tirgus tomēr diezgan kļuvis tāds pasīvs, apgrozījumi ir kritušies, samazinājušies. Un ir pat dienas, kad kopējais tas tirgus, visu trīs valstu tirgus apgrozījums, akciju tirgus apgrozījums, pat nesasniedz vienu miljonu, kas ir principā diezgan maz, ja mēs tur tāda normāla aktivitāte pat tādi apgrozījumi ar lielu uzņēmumu akcijiem, tur ar Ignitis varētu būt ar Enefit Green akcijiem. Nu, tā kā ir bijuši laiki, kad ar vienu emitentu tāds apgrozījums, kad šobrīd ir ar tirgu kopumā. Nu, un kā tas noskaņojums tirgu, ka ja ir kaut kādas pozitīvas ziņas ja, no emitentiem, ja nāk, tad ar nu, varbūt nelieliem izņēmumiem, nu, gandrīz vai nekas nenotiek, vai tās pozitīvas ziņas atspēlētas tirgu diezgan tam ar mērenu tādu kustību uz augšu vai vispār bez izmaiņām. Savukārt, ja notiek kaut kas tāds varbūt nepārāk labs vai kāda negatīva ziņa, tad diezgan pamatīgs krītums ir. Un varbūt tās pēdējais piemērs par, tas ir tās svaigākais piemērs par savu tehniku, un mēs redzam, jā, ka tur praktiski cena nokritās par divu ciparu, kā saka, ar divu ciparu un mīnusu, jā. Mm-hmm. Kas principā arī nu, to manu nu, tā kā novērojumu arī pastiprina. Jā. Savukārt, ja mēs paskatāmies uz to pašu Delfin grupu, kuriem, nu, manuprāt, ir izcili rezultāti pēdējā laika, jā, nu, tad tur tā kustība noteikti bija pozitīva, bet nu, viņa nebija tāda, kad viņa varētu būt, ja tirgus būtu tāds aktīvs un kad ir daudz pircēja. Un kopumā, nu, no manas jau diezgan garas pieredzes, gan Baltijā, gan vispār, nu, es vienmēr arī sev to atgadinu un stāstu arī, ja man jautā, ka pārdevēji vienmēr tirgu būs, ja, jo nu, tas ir aktīvs akcijas, ir aktīvs, kurš dažādu mērķu tiek turēts, glābats vai veidots, ja, vai ieguldīts tajā aktīvā. Un vienmēr ir tie, kuriem vajadzēs kaut ko nu, vieta nopirkt, kādai cita investīciju ideja vai nezinu, kaut kādas sadzīviskas lietas, tur iegādes kaut kādas, tur kaut kādas mājokļa, tur es nezinu, deipkās. Ja? Mm-hmm. Un līdz ar to nu, pārdevēji vienmēr tirgu ir. Un ja preti nestāv pircēs, nu, tad tā tendence parasti ir uz leju. Ja? Tāpēc šobrīd drusku tāds pesimistisks noskaņojums ir vērojams arī Baltijā. Mm-hmm.
Jā, un nu, par to mēs diezgan daudz arī runājam, nu, konkrēti Latvijas jautājumā, teiksim, šogad ir sevišķi pateicoties gan Signet bankas rīkotajai konferencijai un visādiem citiem pasākumiem un vispār nu, tam, ka bišķiņi varbūt palielinās tās investoru kopienas kaut aktivitāti Latvijā, mēs esam, un arī pateicoties valdībai, ir sākts runāt nu, par to, ka arī uz Baltijas fona Latvija diezgan ievērojami atpaliek no Lietuvas un Igaunijas kapitāla tirgus apjomos, lai gan eksperti saka, ka pie mums obligāciju tirgus ir diezgan aktīvs, un kā jūs arī minējāt, tur ir diezgan forši emitenti ar labām procentu likmēm, bet nu, tā kopumā mēs no kaimiņiem ievērojami atpaliekam. Un tad man tas jautājums arī ir jums, cik jums ir liela ticība tam, ka mēs varētu panākt kaimiņus un ka, piemēram, šoreiz tiešām, jo valdība pavasarī, vēl iepriekšējā valdība sāka runāt par to, ka nu, kapitāla sabiedrībām vajadzētu virzīties uz biržu vai nu, vismaz kaut kādā veidā censties iekļauties, varbūt emitēt obligācijas, varbūt akcijas un tā tālāk. Nu, tad mainījās valdība, nāca dažādas citas aktualitātes, šis mazliet viņa iebremzējās, lai gan finanšu ministrija saka, ka darbs pie tā notiek un ka novembra, decembra laikā vajadzētu atkal kapitāla sabiedrībām iesniegt informāciju par to, nu, kur, kādi ir viņu tie nākotnes plāni un tā tālāk. Un, nu, mēs arī zinām, ka Air Baltics ir sācis vismaz domāt par šo jautājumu. Bet no jūsu skata punkta, tur kaut kādas pozitīvas vēsmas mēs varēsim redzēt tuvākajā laikā no visa šī, vai tas izpildīsies šoreiz, vai tas paliks tādā saruna līmenī un mēs turpināsim kaut kur vilkties pakaļ mūsu Baltijas brāļiem. Nu, es domāju, ka mēs kādu laiku vēl turpināsim, arī pat gadījumā, ja mēs sāksim ļoti strāviem soļiem iet kapitāla tirgus attīstības virzienu, tomēr viņi ir diezgan, nu, mēs diezgan labi atpalikuši. Līdz ar to, es domāju, ka, nu, manuprāt, te vairs nav izvēles brīvības, ja? Jo tā kvalifikācija, kur mēs atpaliekam, nu, mēs jau sākam ar vien biežāk uzskaitīt, kādas jomas un pa cik. Un arī šeit, diemžēl, mums nav citas izvēles, kā vai nu, darīt to šobrīd un tā kā spērt to soli, ja, un tas, man liekas, visos līmeņos visa veida eksperti, kuri kaut drusku saprot no kapitāla tirgiem, visi viennozīmīgi un vienbalsīgi uzsver to, ka bez valsts kapitāla sabiedrību daļēju iekļaušanu biržā visticamāk nesanāks izkustēt šo tā kā iestagnējušo tirgu. Un nu, mana tādā īsā atbilde būtu, ja ne tagad, tad, nu, man liekas, ka vairs nu, tas laiks vai tas taimings vai tas mirklis, kad ir vairs, nu, kur vairs nav atpakaļ ceļa, ja, vai cita ceļa, nu, vairs nav. Tāpēc, ka ir absolūti skaidrs, ka gan vietējā, teiksim, investoru publika, ja, kura attīstās, un mēs redzam arī pēdējo Alksnes putu fabrikas IPO, kad uzņēmums ir iegājis biržā, nu, tomēr, es domāju, tur par 2000 vietējo investori ir piedalījušies, ja, un tas liecina par to, ka arī iepriekšējā IPO, kas ir bijuši, arī ne tikai Latvija, bet arī Igaunija un Lietuva, ja, kur tomēr no Latvijas ar vienu vairāk dalību ņem privatpersonas liecina par to, ka tā ieguldītāja vai investoru tas loks vai skaits pieaug, tomēr finanšu prātības līmenis arī iet, nu, tā kā attīstās un ar vienu vairāk gan jauniešu, gan arī nu, tādā ekonomiski aktīva vecuma esošo privatpersonu sāk interesēties par tirgiem, un tā ir, nu, priekš mums tā ir nu, zīme, ka ir jārīkojas, jānodrošina piedāvājums šiem investoriem, jo, kā mēs ļoti labi saprotam, un droši vien, ka te nebūs strīda, ka
piekļuva finanšu tirgiem kļūst arvien vieglākā un ērtākā. Un pat ar tādas spēļu elementiem, ja, kad tas tiek pasniegts jau kā pat nevis kā kaut kāds nopietns tirgus, kur investē naudu un ar tādu sarežģītu funkcionalitāti, ja, bet ar pavisam vienkāršām aplikācijām. Es domāju, ka arī jūsu atbalstītāja roba investora piemērs rāda, ka nu, vienkāršā veida tas ir iespējams. Un šeit, manuprāt, ir svarīgi, kā sakot, nodrošināt to piedāvājumu, lai tas to vietējo investoru community, es nezinu, tā sabiedrība, jā, tā, lai viņi arī pierastu tam, ka ir ne tikai lielie indeksi, jā, lielas biržas un lielas iespējas, bet arī vietējā ekonomika, vietējā uzņēmējie un uzņēmumi, kuriem ir nepieciešams kapitāls un kuri var nodrošināt ne tikai pakalpojumus un servisus, jo tomēr mēs kā lokāli cilvēki vienmēr izmantosim kaut ko vietējā, ja? Bet arī piedāvā nu, tā kā uzkrāšanas, izaugsmes vai investīcijas atdevas iespējas. Tas ir tāds sociāli ekonomisks moments, un runājot par tādu nu, varbūt jau strateģisko ekonomikas un Latvijas ekonomikas attīstības nu, tā kā griezumu, ir ļoti svarīgi ņemot vērā to, ka Latvijas valsts pieder ļoti lielie uzņēmumi un biznesi šeit, kas ģenerē gan lielo tā kā pievienotu vērtību, gan arī no kuras darbības ir atkarīgas ļoti liela ekonomikas daļa, nodrošināt, lai šie lielie aktīvi vai šis lielais īpatsvars, tā svarīga sadaļa ekonomikas darbotos maksimāli efektīvi un ar vienīgo mērķi attīstīt uzņēmumu, attīstīt biznesu, audzēt vērtību, kuru viņi piegādās, nu, no, kas nāk uzņēmuma, no uzņēmēja darbības priekš nu, tiem stakeholderiem vai akcionāriem vai labumu guvējiem. Ja? Mēs tomēr, nu, Latvijas tauta ir nu, vistiešākais, kā saka, beneficārs vai labumu guvējs no visas tās darbības, es domāju, ka citreiz gan politiķi, gan šo uzņēmumu vadītāji par to aizmirst, jo viņi tur redz ministrijas kā savus akcionārus, kas ir nepareizi. Un lai šie uzņēmumi tiktu pārvaldīti absolūti nu, tādā godīgā un korporatīvi pareizā veidā, kas, ko mēs šobrīd, ja mēs tā paskatāmies uz šo uzņēmumu, nu, šiem uzņēmumiem, ja, Nu, tad mēs redzam, ka lielākā daļa no menedžmenta tiek nomainīti nevis tāpēc, ka viņi tur pensionējas vai ir sasnieguši tādus griestus ja, vai tādus augstumus, ka vienkārši nu, cilvēkam vairs, nu, vairs nu, viņš varbūt ir izdedzis ja, vai viņam vairs nav idejas, ja, jo nu, tik augstu ir uzkāpis, ka pašam bail palika. Ja. Bet parasti dēļ korupcijas skandāliem, dēļ interešu konfliktiem un pārējiem tādam lietam, ja? Kas principā parāda, ka šī manta vai šī vērtība, kas pieder Latvijas tautai, ja? Viņa kalpo kaut kādiem citiem un diezgan bieži kaut kādiem politiskiem mērķiem, kas ir nepareizi. Un es domāju, ka tie politiķi, kuri domā par un atbalsta šo uzņēmumu ienākšanu birža, viņi, es domāju, ka nu, mēs ar laiku būsim viņiem ļoti pateicīgi par šo, jo no vienas puses tas ir tāds politiskais, varbūt tāda, nu, politiska tāda drosme, ja? Jo pret to straumi, kas nāk no ierēdņiem un no iedzīvotājiem, no elektorāta, kuri varbūt nu, nesaprot līdz galam šī jautājuma vai šī soļa tādu pozitīvo efektu, bet viņi tā kā iet preti
virza šo jautājumu uz priekšu, un es esmu pārliecināts, ka no tā mēs visi tikai iegūsim, jo, nu, man liekas, ka tā pieeja vai attieksme pret tiem biznesiem un pret tiem mērķiem un pret, nu, tā kā labuma guvējiem, viņa krāsi mainīsies, izejot biržā. Nu, un tad, nu, jūs jau arī pieminējāt Air Baltica, un arī es pieminēju Air Baltica, grūti nepieminēt Air Baltica, jo tas ir tāds, nu, mūsu milzis, kura iziešana biržā jau tiek apspriesta kādus septiņus, man šķiet, vismaz gadus, vismaz es atceros no preses virsrakstiem un tā tālāk. Un ko jūs ieskicējāt, nu, ka tas būtu, nu, pārvaldības ziņā labi, tas būtu labi kā sociālā funkcija, bet, teiksim, piemēram, nu, tā, skatoties uz Air Baltica, viņi, piemēram, kaut nākamgad izietu biržā. Kā no jūsu puses izskatās viņu tās iespējas un potenciāls, jo nesen bija šī ziņa, ka šobrīd neizdevās obligācijas nopārdot. Mums Delfi biznesā bija šāda neliela ziņa, kas, nu, principā tas nav nekas tāds mega liels, jo, nu, ir ekonomiski apstākļi kopumā globāli ir mazliet varbūt nepozitīvi un kopumā ir arī citi uzņēmumi, vismaz tā rakstīja ārzemju presa, kuriem starptautiski lieli uzņēmumi, kuriem arī neizdevās piesaistīt investorus kaut kādam konkrētai obligāciju emisijai. Bet tomēr no otras puses tas varētu liecināt par to, ka, nu, ja ne par visu avio nozari, tad par Air Baltica, vismaz Eiropas investori ir mazliet skeptiski. Un tad attiecīgi arī sanāk vilktās paralēles ar potenciālu iešanu biržā, jo, ja par obligācijām nav liela interese, vai būs liela interese par šo uzņēmumu biržā, jo Air Baltica ir pārāk liels, visticamāk, lai kotētos tikai Baltijā. Viņam, kā arī pasākuma, vienā no pasākumiem, ko mēs abi apmeklējām, teica, un visticamāk, tas būs tā dubultā listēšanās potenciāli kaut kur Eiropā un šeit. Tad kā jūs vērtējat Air Baltica izredzes un potenciālu? Nu, man tādā, kā saka, divas pretējas emocijas par šo visu. Ja. Viena tāda emocionāla vai tāda, nu, kā lai saka, tas, kas nāk no sirds, un otrā, kas nāk no Excel vai no aprēķina, ja, no gada pārskatiem. Ja mēs runājam par sentimentu, tad skaidrs, ka man prieks, ka šis uzņēmums ir nominēts kā viens no pirmajiem, kas nāks uz biržu un rīkos IPO. Man prieks, ka uzņēmuma ir arī entuziasti vai tagad pozitīvi domājuši cilvēki, kuriem ir sapnis aiziet uz biržu vai līdz biržai un kļūt par biznesa emitentu. No šī viedokļa man es varu tikai nu, atbalstīt un pateikt ļoti labus vārdus un novēlēt veiksmi. No otras puses, es skatoties uz šī brīža uzņēmuma finansiālo situāciju un tādus tā kā attīstības prognozes, vismaz tas, kas vai no tās bāzes, ko mēs šobrīd redzam, es domāju, ka nu, uzņēmumam vajadzētu vēl kādu laiku, lai savas kārtība, savas biznesa procesus varbūt tā. Un man liekas, ka viņi drusku vēl tāda tā kā iela priekš IPO, priekš startēšanas IPO. Un manuprāt, tā neveiksme, kas ir bijusi obligāciju tirgu, tas ir tāds diezgan nu, tāds pamatīgs signāls no tirgus, no investoriem, kā viņi nu, vērtē šo iespēju vai šo nu, tā kā uzņēmumu kā kapitāla tirgus emitentu no obligācijas segmenta. Un šeit es absolūti piekritu jums, ka ja tas būtu tāds neliels, salīdzinoši neliels uzņēmums vai uzņēmumu vajadzētu piesaistīt nu, tur, kādus 10 miljonus, tad absolūti skaidrs, ka vietējā publika, jā, tie paši cilvēki, kas lido ar Air Baltica un nu, tāda
patriotiska noskaņojuma un tāda paša noskaņojuma, kāds ir mans runājot tajā pirmajā daļa. Mēs visticamāk, ka katrs labprāt arī ieguldītu savus uzkrājumus, lai atbalstītu uzņēmumu, lai atbalstītu mūsu tā kā, nu, faktiski tādu nacionālu brendu, ja? Un ko mēs jau esam diezgan ilgstoši darījuši, un ja es tā pareizi atceros tos apjomus, ka kopumā tas valsts atbalsts vai ieguldījums šajā uzņēmumā, nu, jau tuvojas 2 miljārdiem, ja? Kas principā, nu, ja mēs tā atkal pārnesam uz mūsu nepilnu 2 miljonu iedzīvotāju skaitu, nu, diezgan pamatīgs cipars, nu, jau šī brīža tādai tā kā ekspozīcijai, ja, no katrā iedzīvotāja. Es domāju, ka mēs vēl varētu, kā saka, tautas valodas samēsties un papilināt šo kapitāla trūkumu, kas šobrīd ir vērojams Air Baltica, bet nu, citos apmērus. Līdz ar to bez startiskiem investoriem tas nebūtu iespējams, bet, kā mēs redzam, nu, signāls ir diezgan negatīvs. Ja? Un, nu, es domāju, ka jāceņšas, jādomā par šo, bet nu, es esmu skeptisks, ka tiksim, pavasari būtu iespējams vai pat nākamā gada griezuma būtu iespējams šo IPO veiksmīgi novadīt. Protams, tas ir no šodienas redzes punkta, skatoties uz uzņēmuma pusgada finanšu pārskata, kā saka, griezuma, ja, un protams, tagad būs vēl viens ceturknis, un varbūt tur nu, kaut kāds pārsteigums būs, un tiešām tur tā uzņēmuma virzība uz gaišo nākotni ir stipri tāda straujāka un izteiktāka nekā manas acis šobrīd, ja, un tāpēc varbūt tas mans secinājums būs nederīgs, bet pagaidām es teiktu, ka politiķu un varbūt, jā, nu, politiķu vieta es neliktu, kā saka, visu savu betus, es nezinu, kā pateikt, tāda likmes, jā, likmes tieši uz šo gadījumu. Jā, no paša uzņēmuma komunikācijas un tādas šķiet, ka varētu būt, kā jūs sakat, ka šis pēdējais ceturknis, par ko drīzumā būs arī finanšu zvans investoriem, varētu būt pozitīvs, jo nu, tāpat uzņēmums komunicēt, bet, nu, protams, tas jāskatās, un kas būs nākamā gadā ņemot vērā arī ģeopolitisko situāciju, tāpēc, ka aviosektors, protams, ir ļoti atkarīgs no tā, mēs zinām, ka burtiski blakus mums notiek viens militārs konflikts, nemaz netik tālu Eiropas pievārtē notiek vēl viens militārs konflikts un attiecīgi avio sabiedrības, protams, ir ļoti jutīgas arī pret šādiem jautājumiem. Ja es nemaldos, es tagad varu skatītājiem samaldu, bet man šķiet, ka Eiropā kopumā lielākā daļa avio sabiedrību pēdējā gadā vispār iepriekš strādā ar netik labiem finanšu rezultātiem, tā kā Air Baltics nebūtu nu izņēmums. Bet jā, redzēsim. Bet atgriežoties no Air Baltic uz IPO, kas tikko noslēdzās, Alūksnes putnu fermas holdinga IPO, kas tika finansēts, pārfinansēts, faktiski bija pierakstīšanās par 107%, ja es nemaldos, tātad kopumā ar diviem pensiju fondiem un investoriem jau parastajiem, ko jūs minējāt, tātad interese bija mazliet pat lielāka nekā pieejamās akcijas. Kā jūs vērtējat tos rezultātus? Jo šis IPO bija interesants ar to, ka neilgi pirms tam, kad tam pirmo reizi bija jābeidzās, tas tika pagarināts par nedēļu. Viens akcijas cena tika samazināta par vairāk nekā eiro. Un tas tika skaidrots ar to, ka tika panākta vienošanās ar vienu no bankas Citadels pensiju fondiem, kas nolēma tur ieguldīt naudu un arī lauka atbalsta dienas kaut kāds papildus finansējums, kas ļauj Alūksnes putnu fermai izpildīt viņu solīt tos plānus par jaunām putnu novietnēm, par ražošanas apjomu palielināšanu. Bet tajā pašā laikā, tajā brīdī arī radās tas jautājums, ka
nekur investors piesaistīt ir labi. To pārsvarā, nu, saka, nu, ir foršie ieguldi un sevišķi vietējais pensiju fonds. Bet tā pašā laikā tad rodas jautājums, vai IPO būtu bijis sekmīgs, ja nebūtu izdevies piesaistīt šos divus lielākos anchor investors, kuri tad atkal varēja izmantot savu svaru, lai šo cenu samazinātu. Kā jūs uz to visu skatāties? Vai tas IPO kopumā, ja nu, nauda tika savākta, bet vai tas ir uzskatāms par veiksmīgu IPO un kādas ir tās nākotnes prognozes? Jo man pašam personīgi patika tas stāsts pie mums arī viesojās Augas Putnu Fermas holdinga vadītājs un man patika viņu tā ļoti vienkāršā konkrētā pieeja. Mēs dabūsim naudu, uzcelsim jaunas novietnes, palielināsim saražotu apjomu. Nekādi sapņi, nekādas neeksistējošas tehnoloģijas vai kaut kādi nākotnes risinājumi, ļoti pragmatiska pieeja. Kā jūs to skatāties? Nē, nu, jebkurā IPO mērķis galvenais piesaistīt naudu. Ja? Mm-hmm. Ja tas ir izdevies, nu tad IPO ir izdevusies. Yeah. Ne? Nu, ja mēs tā pavisam vienkārši skatāmies. Līdz ar to es esmu priecīgs, es arī pats piedalījos, pats esmu ieguldījis savas ģimenes kaut kādu uzkrājumu daļu šajā akcijā, un es domāju, ka tas solis, ka IPO cena tika nedaudz pārskatīta, es domāju, ka tas ir, nu, tā ir tāda labā, nezinu, kā sagadīšanas, ja, ka tā ir noticis, mm-hmm. jo skaidrs, ka mēs esam, nu, investori, kas piedalījies, dabūjuši zemāku cenu. Yeah. Un šeit es nu, tā kā gribu pasvītrot tieši mūsu, kā saka, kolēģu no Citadel Asset Management, CBL Asset Management, kuri gan atrada veidu un atrada pamatojumu, lai piedalīties un iegādāties šīs akcijas, gan arī nu, rūpējoties par saviem klientiem, par saviem ieguldītājiem, par saviem potenciāliem pensionāriem, samazinot to cenu, ir samazinājuši cenu arī nu, priekš mums visiem. Ja? Tas vienmēr ir ļoti vērtīgi iegādāties lētāk, lai tirgu, lai pēc tam vai nu baudīt lielāku atdevi uz ieguldītu kapitālu ar, nezinu, saņemtam dividendiem, ja, vai nu tad, lai nu, redzētu to, tas cenas pieaugumu. Ja, līdz ar to šī institucionāla investora loma, es domāju, ļoti svarīga bija. Gan no apjoma, gan arī no to nosacījumu. Nu, kas tika uzlaboti. Principā, nezinu, ko vēl es, kā, jā, kāds, ne, kāds bija, jo garš bija jautājums. Garš, nē, mana doma bija tāda, kas man tad skatoties uz to, un tad, kad IPO noslēdzās, ka pārrakstīšanās bija, pieteikums bija tikai 7% virs. Tas man lika domāt par to, vai ja nebūtu šis pensiju fonds piesaistīts, vai būtu sasniegts tas viss. Un tad es domāju par to, vai tas vienkārši ir šādi apstākļi, nu, augsta inflācija, kā jūs pats minējat raidījuma sākumā, mums ir Baltijā ir milzīga koncentrācija, nu, retail investori, mazie investori, daudz ir tādi paši, kā mēs ar Konstantīnu, kuri mēnesī iegulda varbūt 50, 100 vai 200 eiro, un skaidrs, ka uz mums šis viss procentu likmju spiediens inflācija vispārējais ļoti aktīvi miedarbojas mums, nu, visiem samazinās naudiņa maciņā, ko mēs varam investēt. Un tad jautājums, vai tas ir vienkārši tādēļ, ka ir tāds noskaņojums, vai tomēr tajā holdings stāstā kaut kas pietrūka, kas nu, neaizrāv vietējos investorus? Nu, pirmkārt, mēs nezinām, kā veidojas tā saucamā pārrakstīšanas grāmata. Ja? Jo skaidrs, ka tajā brīdī, kad mainās kaut kādi nosacījumi un parametri, ne visi to uztver par pozitīvu signālu. Okay. Un mēs jau nezinām. Un tas vienmēr paliks aiz kadra, ja nu, tikai IPO organizētāji varbūt nu, nepastāstīs vairāk, bet parasti viņi nestāsta. Kā tur tika būvēta tā grāmata, ja, tā pierakstīto, nu, tā kā, to pieteikumu grāmata, ja. Jo es tā kā dzirdēju, ka arī, nu, komunicējot ar investoriem, kuri, nu, tāpat kā es tur ar paziņiem un tādiem, ka tomēr ir bijuši tie, kuri to uztvera kā tādu negatīvu signālu, jo, nu, tas tā kā
tas tā kā, nu, neteikšu, ka ļoti bieža parādība, ja? Mm-hmm. Un viņi tā kā atsauc savas uzdomas. Ja? Līdz ar to šeit nu, jautājums vairāk priekš paša uzņēmuma, ja? Un viņa konsultantiem, kā viņi, nu, cik viņam bija varbūt svarīgi un kāda statusa vai kāda aizpildījuma bija tā grāmata, ja, mm-hmm. vai tas apjoms tajā brīdī, kad šāds lēmums bija pieņemts. Ja. Jo tikpat labi uz iepriekšējiem nosacījumiem varbūt arī tas notiktu. Ja, jo, nu, tas ir tāds, es piedalījos tur arī dažādos projektus, kur tiek, nu, tā kā investoru interese apkopota un apzināta, ja, un tur bieži vien tu nezini tev, kā tev varētu tur dažas dienas un pat, nu, labi, stundas varbūt retak, ja, viena bilde, un tad beigas kaut kā viņa mainas, ja, līdz ar to tas lēmums par tās cenas samazinājums, viņš nebija pēdējā sekunde, viņš bija dažas dienas pirms, un līdz ar to neaizejot līdz tam punktam, jā, gala punktam, grūti saprast. Līdz ar to tas ir tāds, nu, mēs varam minēt, bet skaidrs, ka viss, kā saka, tauts teicienos, jā, izteicienos, kas viss ir labi, kas notiek, vai kas beidzas labi. Jā, šajā gadījumā es domāju, ka jebkura griezuma skatoties uz šo notikumu, viņš ir pozitīvs ar labu iznākumu. Es domāju, ka visi var būt lepni par savu darbu, gan emitents, gan arī konsultanti, gan biržas kolēģi, kuri atbalstīja un sniedza to visu, kā saka, to visu procesu. Es domāju, ka ļoti labi izdarīts darbs. Jā, nē, protams, un kā skatītājs zina mans publiskais portfels, un jūs arī atzināties, ka mēs esam arī ieguldītāji, tā kā, protams, ka mēs ceram uz to, ka arī tas turpināsies veiksmīgi. Viena lieta, mēs šajā pieskārāmies jau pensiju fondu jautājumam, un tad es gribēju arī jums pavaicāt, arī kā asset management pārvaldītājiem, par pensiju lomu kapitāla tirgu attīstīšanā. Jo nesen tātad bija šī prezentācija no Islandes, kur ļoti lielu lomu Islandes biržas vadītājs arī pēc tam intervijā, kuru skatītāji var nākotnes kapitāls LV lasīt, stāstīja par to, ka tur bija ļoti liela loma arī tam, kāpēc Islandes kapitāla tirgus ar ļoti niecīgu iedzīvotāju skaitu un pavisam mazu valsti, pat salīdzinot pret Latviju, spēja attīstīties un augt, un viņiem šogad vien ir plānoti vēl kādi trīs potenciālie IPO, un Islandes biržas vadītājs redz, ka vēl 30 uzņēmumi varētu tuvākajos gados pat iesaistīties. Un tur lielu lomu spēlē šie pensiju fondi. Mums Latvijas pensiju fondu nauda tomēr pārsvarā dodas uz citām vietām, citām valstīm, tātad savā ziņā mūsu nauda atbalsta citu valstu ekonomiku un attīstību citu valstu uzņēmumus. Vai no kurienes mums būtu jāsāk meklēt šis risinājums? Vai šis risinājums ir tas, ko mēs raidījumu sākumā runājām, ka, nu, ka valdība ir jāvirza šīs kapitāla sabiedrības uz biržu, jāveido, lai tas tirgus ir dziļāks un aktīvāks, jo vairāk uzņēmumu, veiksmīgu uzņēmumu cerams, jo arī veiksmīgāks un labāks tirgus, un tad pensiju fondiem ir lielāka interese, vai arī būtu kaut kā varbūt citādāk jāmudina pensiju fonds domāt par to, vai nevajadzētu daļu kapitāla atstāt šeit Latvijā. Vai vismaz Baltijā? Ļoti labs jautājums. Un man diezgan bieži sanāk atbildēt šo jautājumu, tāpēc, ka šīs tā kā pieprasījums no sabiedrības, ka lūdzu investēt vairāk naudas Latvijas ekonomika un vietējā birža vai vietējā kapitāla tirgu, viņš jūtams, un es teiktu, ka viņš vienmēr ir bijis, ja, jo es ļoti sen jau strādāju gan šajā, gan vispār finanšu industrijā, un nekad neesmu dzirdējis nevienu aicinājumu ieguldīt jebkur citur, tikai ne Latvijā. Ja. Nu, tas ir ļoti dabiski, un ne tikai mums, islandiešiem un citam tautam, ja, nu, paterēt vietējo zemenes visgardākas, vai ne, vienalga, kura valsti tu dzīvo, ja.
Un tas pats arī ar jebkādu citu pakalpojumu vai produktu, un tas ir visiem zināms fakts. Bet šeit ir vairākas problēmas un vairākas nu, tā kā apakš tēmas. Nu, viena ir tāda vēsture, ja, vai vēsturiskais, nu, vēsturiski fakti, ka, ja mēs atceramies nu, tādus tā kā, notikumus pirms jau gan arī 20 gadiem, kad pensiju sistēma sāka veidoties un parādījās pensiju parolnieki un otrais līmenis, tad parolnieki bija diezgan aktīvi gan Latvijas, gan Baltijas tirgu, cieši vietējā Latvijā. Un tā ekspozīcija vai tas apjoms, ne tikai, ja mēs runājam par obligācijām, kas principā vienmēr bija diezgan tāds pieprasīts investīciju objekts, jo arī šobrīd vietējie pārvaldnieki ļoti daudzas, es teiktu pat visas emisijas, obligāciju emisijas, kuriem ir investīciju reitings, nu, kuru emitenti parūpējušies par to, lai startotiskas reitingu aģentūras piešķirtu viņam reitingu, nu, tā kā izvērtētu viņu kredita reitingu, ja? Un tā kā viņi kļūtu par tādiem derīgiem priekš tādiem institucionāliem vai pensiju fondiem kā investoriem. Tad, nu, es esmu pārliecināts, ka visas emisijas mēs esam piedalījušies. Tas vot visu, ko mēs dzirdējam tur par Latvenergo, Altuma, augstsprieguma tīkli, tur, protams, visas valdības obligācijas. Tur visur ir pie mūsu pensionāru nav. Tā kā par to, par šo segmentu vispār nevajag uztraukties, bet runājot par akcijām, tad mēs bijām diezgan aktīvi, bet mēs saskaramies ar to, ka tā, nu, pirmkārt, pensiju fonde nekad nebūs par lielāku uzņēmumu investoru vai akcionāru. Ja? Ja mums ir ierobežojums, ka mēs varam ieguldīt, likuma tas ir pateikts, līdz 5% no uzņēmuma kapitāla. Tas nozīmē, ka mēs vienmēr esam mazākuma akcionāri. Un diezgan ilgstoši Latvija nu, bija slavena ar to, ka ļoti daudz emitenti viņi pārkāpa un neievaroja pat tādas pamat tiesības, mazākuma akcionāru tiesības. Ja? Un ilgstoši par šo nu, tā kā nu, valsts puse, varbūt tā teikšu, gan no regulējuma, gan arī no tās regulējuma izpildes bija trūkumi un diezgan daudz pensiju fonda ieguldot vietojas uzņēmumus konstatēja, ka nu, tas ir tā kā, nu, faktiski, mūsu intereses netiek ievarotas kā investoru, un tad mēs bijam nu, faktiski spiesti, jo mēs vērtējam arī to, vai uzņēmums darbojas mūsu nu, visu akcionāru interesu vai tikai kontrolpakets īpašnieku interesu. Nu, tad šī kvalitāte bija diezgan zema, un mēs tiešām esam lēmuši daudzos gadījumos, es domāju, mēs kā industrija, jo mēs arī apspriedām tos gadījumus, mēģinājām tur cīnīties pret tādām sliktām parādībām, ja? Mēs esam nu, tā kā bijuši spiesti nu, tā kā tās savas investīcijas pārtraukt un nu, tā kā, likvidēt, ja? Pārdodot tās akcijas. Tas ir pagatne, ja, bet tā ekosistēma bija sabojota. Ja, un mēs zinām, ka mūsu birža palika diezgan maz emitentu, tāpēc, ka tie, kuri nu, nebija vai bija spiesti kļūt par emitentiem privatizācijas rezultātu, viņi ir pametuši biržu. Ja, līdz ar to, ja mēs paskatāmies uz to, kas bija tur pirms 50 gadiem, 10 gadiem, tas, tā tirgu struktūra, dziļums un apjoms un kapitalizācija bija lielāka. Tagad, manuprāt, šī problēma ir atrisināta. Man nu, gan arī vai neienāk prātā neviens uzņēmums, kurš šobrīd kotējas biržā, kurš nu, tā klāja pārkāptu mazākuma akcionāru interesi. Bet arī, ja mēs paskatāmies no apjoma, no iespējas ieguldīt, ja,
tas arī ir nu, zuduši, nu, zudušas tas iespējas. Tāpēc, ka nu, pensiju fondi jau ir izauguši. Šobrīd tas kopējais apjoms uzkrātais pārsniec 7 miljārdus eiro, kas ir liels, liels cipars, nu, skaties no jebkurā redzes punkta. Un, principā, iespēju šobrīd ieguldīt izņemot obligāciju tirgu, nu, praktiski nav. Jā. Līdz ar to, tas, ko es, kad mēs apspriedām jautājumu par valsts kapitāla sabiedrību iekļaušanu biržu, nu, es arī to savu viedokli paudu arī no pensiju pārvaldnieka, tā kā, redzes punkta vai kā, nu, no ādas, ja? Jo no vienas puses mums ir interese ieguldīt, bet nav instrumentu. Tāpēc mēs tiešām gaidām arī, bet nu tādus kvalitatīvus, ja? Par Air Baltic mēs jau pārunājam, ja, ka tur tā iespēja varētu būt ļoti minimāla, kā šobrīd pensiju pārvaldnieki ieguldīt. Savukārt, ja mēs skatāmies No citiem aspektiem, tad mēs no vienas puses vienmēr saņemam kritiku, ka jā, mēs ieguldām viskaut kur, bet tikai ne Latvijā. Tam ir tādi objektīvi iemesli, bet ir arī tādi, nu kā saka, pat viena pārvaldnieka ietvaros dažāda veida ieguldījuma plāni. Jā. Ir tādi, kuri tiek pasīvi pārvaldīti un tiek ieguldīti indeksos. Un skaidrs, ka ne Latvija, ne Baltija nav nevienam indeksa. Tas nozīmē, ka ja tu izvēlies indeksa pārvaldītāju vai indeksa pārvaldīšanu, tas nozīmē, ka Latvija neieguldīs neko. Mm-hmm. Ja? Un ja, ar, ja nu, tā kā iedzīvotāji un klienti viņi balso par šādiem plāniem, nu, tad viņi balso par to, ka nu, nekas netiks ieguldīts. Ja? Līdz ar to arī tiem, kuri, nu, kurus uzrunā un piedāvā mainīt savu pārvaldītāju, nu, drusku jāiedziļinās, ja, vai tā nauda tiks tā kā eksportēta, ja, vai viņa tiks ieguldīta vietējos tirgus. Jo ir pārvaldītāji, kuri absolūti visu savus līdzekļus pārvaldītos dzēnu uz ārzemēm. Ir tie, kuri nu, redz to pieprasījumu, ka nu, ir tomēr zināma daļa no sabiedrības, kuri izvēlas šo produktu veidu. Viņi arī sāk piedāvāt gan nu, abus variantus. Ja? Tas ir tāds viens moments, vēl, ko es gribēju piebilst ja, par šo. Nu, un, ja mēs skatāmies uz atkal uz to komisijas struktūru, ja, ko pārvaldnieki ietur. Ir absolūti skaidrs, ka ja mēs veicam ieguldījumus indeksa, ja, man es varu tagad pāris miljārdu portfeli pārvaldīt savu telefonu, ja es sākšu investēt indeksos. Nu, jūs droši vien, ka arī rekur robo investors, teoretiski es varu ar robo investoru visu to darīt un ļoti veiksmīgi tos savus miljārdus pārvaldīt, ja? Jo infrastruktūra ir droša, ērta. Es nezinu, ko tur analizēt, ja tu Apple, nu, tā kā replicē indeksu, nu, ja tu investē indeksa, tad tur, es nezinu, pat nevajag ne riskus tā kā vērtēt, ja? Ne arī viņus mazināt, ne kaut kā tur kaut kā pārvaldīt, jo nu, tu vienkārši replicē indeksu. Ja? Līdz ar to tas ir ļoti vienkārši uzdevums. Savukārt pārvaldīt un meklēt tas iespējas, tas ir nu, pavisam kaut kas cits. Un, protams, nu, jūs arī no savas pieredzes, droši vien, ka arī šīs programmas ietvaros nu, sapratāt, ka kāda ir atšķirība un cik laika patērē viens vai otrs ieguldīšanas paņemiens. Savukārt tā visa marketinga un, kā lai saka, tauts valoda haipa, rezultātā ļoti daudz kritikas saņēma arī par komisijas struktūru un apjomiem arī tādi pārvaldnieki, kuri aktīvi pārvalda un kuri vēlas, tā kā, kuri meklē tas iespējas. Un mums nepārtraukti ir jāpamato, ar ko, teiksim, spēlēšanas telefona ar indeksiem atšķiras no kaut vai piemērs ar Alknes putnu fermas, nu, mēs nebijam ieguldījuši ja, šajā uzņēmumā, ka pensiju pārvaldnieki, es uzreiz arī atzīšos, ka tas, kurš netiek nosaukts ja, vārda, kā otrs pensiju fonds. Ja.
Bet mēs ļoti daudz, un arī kolēģi, kuri organizē šo IPO, un arī pats uzņēmums, mums bija vairākas tikšanas, un ne uz 10-15 minūtēm, bet diezgan pamatīgas un laika ietilpstošas, ietilpīgas tikšanas un izpētes uzņēmuma, kura mēs mēģinājām atrast iespēju tomēr un pamatojumu sev ieguldīt šajā uzņēmumā. Un tas no izdevuma struktūras, tas tā kā, nu tur tas ir diezgan tāds pamat, mēs ļoti tā pamatīgi preparējam visu to uzņēmumu, viņa gan juridisko, gan arī finansiālo, teiksim, uzbūvē un vispār to struktūru, ja? Un skaidrs, ka tas saistīts ar lielākiem izdevumiem nekā indeksa replicēšanu, bet gan politiķi, gan arī varbūt iedzīvotāji, daudzi iedzīvotāji, viņi varbūt nejūt to atšķirību, un tas spiediens visu laiku iet uz to, ka komisijas ir jāsamazina, bet mēs jau biznesa esot visi absolūti labi sapratam, ka ja man mazina ienākumus, pirmais, ko es darīšu, es mazināšu izdevumus. Un uz ko to var mazināt? To var mazināt tieši uz to, ka nu, tā tieksme paņemt rokas telefonu un pārvaldīt tos līdzekļus ar dažiem klikšķiem. Ja? Drošā veidā, es tagad negribu pateikt, ka tas ir nedroši vai vēl kaut kas. Tas ir absolūti droši, jā. Tas ir absolūti droši. Absolūti ērti, un šeit ne par to iet runa, bet vienkārši par tā kā resursu, kas tam tiek veltīts. Jā, tieši tā. Jā, un mēs tuvojamies raidījuma beigām, un tad pēdējais jautājums, ko es gribu jums pavaicāt, kur un kā jūs pats ieguldījāt? Nu, jūs jau atzināties, ka privāti ieguldījāt Alūksnes putnu fermā. Kādus aktīvus un kur jūs izvēlaties? Jūs pērkat obligācijas, akcijas, starptautiskos fondus, kurus minējat no telefona, pārvaldat, varbūt kriptovalūtas vai vēl kaut kāds lietas? Nu jā, visvieglāk un visgrūtāk runāt par sevi, jā, bet tā ir, ka mēs savas ģimenes visus tādus liekus ienākumus, var teikt, vai ietaupījumus, nu jau vairāk par 20 gadiem ieguldam akciju tirgu. Tā ir pārsvarā Baltija un diezgan koncentrēta un vienu laiku praktiski tā bija 100% Latvijas Rīgas birža. Un es domāju, ka no tā visa saraksta, ko mēs vēsturiski esam redzējuši, es domāju, ka nu, mana ģimene bija akcionārs praktiski katra uzņēmuma vienu brīdi. Ja? Un es teiktu tā, ka nu, mūsu pieredze ir diezgan veiksmīga. Ja? Tāpēc, ka tas notika ilgtermiņā. Protams, mainījās tie mērķi un tie varbūt nu, tās idejas vai tie veiksmes stāsti, ja, kāpēc bija veiksmīgi ieguldīt tieši šajā uzņēmumā un kāpēc varbūt šobrīd tas nestrādātu. Ja. Es varu tur ļoti detalizēti aiziet vēsturē un pastāstīt, bet domāju, tad mums būs jārīko tad, vēl viens raidījums. Ja, vismaz piecus, jā. Ja. Bet tā galvenā varbūt lieta, ka nu, ņemot vērā arī to, ka es strādāju šajā nozare, ja, un man tāpat strādājot vienmēr bija nepieciešams sekot notikumiem, man bija tā ērtāk un vieglāk darīt. Ja. Šobrīd man portfeli nav obligācijas, ja, mēs tā arī turpinām investēt pārsvarā akcijas. Nedaudz mums ir tā saucamā ekspozīcija uz nekustamiem īpašumiem ar specifiskiem instrumentiem. Ja? Tie ir pārsvarā saistīti ar alternatīviem ieguldījuma fondiem, kuri mēdz arī tirgoties arī biržā, arī vietējā biržā, starp citu, ir tāds segments. Ja? Ir arī uzņēmumi, kuri, nu, resti ieguldījuma fondi, kuri investē nekustamā īpašumā. Tad mums ir neliels ieguldījums arī viena vietējā alternatīva ieguldījuma fonda, kurš akceptē vai pieņēma līdzekļus no privātpersonam, no tādiem nelieliem ieguldītājiem.
Mm-hmm. Tā kā arī šis segments ir izmantots. Nu, skaidrs, ka tautas valoda atkal hypes vai tas bubbles, kas bija ar kriptovalutām, nu, ir arī kaut kāda ekspozīcija uz kriptovalutām. Dažas lietas joprojām ir veiksmīgas un kaut kādas tur pozitīvas lietas ir redzētas, bet ir arī zaudēta pamatīgi, zaudēta kaut kādu naudu. Tā, kā, nu, tā ir tāda pieredze vairāk, ka nevis par lielu ieguldītu naudu vai lielu nopelnītu naudu, bet vairāk par nu, tas ir sava ziņā, un it sevišķi, ja mēs vērtējam tur pirms 5, varbūt 7 gadiem, bija tāda jauna lieta, un es vienmēr gan sev, gan arī saviem bērniem un nu, visiem, kas man jautā, vienmēr saku, ka labāk vienu reizi pamēģināt, nekā tur paskatīties no malas vai pavērot, nezinu, filmas, YouTube streamos vai vēl kaut kur. Nu, un arī varbūt no savas pieredzes un tāds varbūt piedāvājums vai aicinājums skatītājiem, ka ja vēl neesat mēģinājuši to lietu, kā investēšanas akciju vai jebkāda veida finanšu instrumentu, finanšu tirgos, es domāju, ka ir vērts pamēģināt. It sevišķi, ka tomēr no manas pieredzes visveiksmīgākās investīcijas bija tad, nevis tad, kad viss bija tā kā uz ūrā ļoti populārs un tāds, kā saka, pieprasīts un visi nenormāli pelnīja naudu, bet tieši tajos brīžos, kad vērojama tāda līdzīga, kā šobrīd tendence, ka pircu ir maz, vairāk pārdevēji cenšas iegūt pēc iespējas vairāk naudas un ir gatavi tā kā lielākam atlaidam. Ja, nu, ja vajag naudu un tagad uzreiz, nu, tu tirgo pa tam cenam, pa kuram ir. Un līdz ar to es domāju, ka ja šobrīd vēl nav tas, nu, man tā šķiet, jā, tas zemākais līmenis akciju tirgos un sevišķi varbūt Baltijā, jo, kā es arī te vienā pasakumu piedalījos un tā kā, publiski runāju par to, ka nu, ziema visticamāk būs bargāka nekā mēs parasti esam pieraduši arī Baltijas akciju tirgu. Jā. Nu, tad es domāju, ka tagad vai tuvāk pēc jauno gada varētu būt arī tas brīdis, kad pamēģināt pirmo reizi. Un ja pat tā pieredze varbūt pirmšķietami būs neveiksmīga, jo pirkt krītošo tirgu ir drusku sāpīgāk nekā augošu. Ja? Bet ja darīt to tā, kā jūs darat, ja? Katru mēnesi pa druskai, es domāju, ka nu, mēs varam gandrīz vai derības slēgt, ka ja uzveicināsit pēc 5 gadiem, es domāju, ka visi, kas to darīja šobrīd un to, ka pusgada gada griezuma, ja, protams, nebūs kaut kāds pasaules gals, es domāju, ka visi mēs labi nopelnīsim. Lūk, un ar šiem pozitīvajiem un iedvesmojošiem vārdiem, jo mēs ar Konstantīnu arī vienmēr aicinām cilvēkus, ja ir iespēja, tad vismaz sāciet domāt, un ja ir iespēja, izmēģiniet investēt, un tad klausīsim Andreja ieteikumiem. Protams, katrs pats izvērtēsim savas finanšu spējas, pratības un tā tālāk, bet jā, pilnīgi noteikti. Teikšu paldies, Andrej, ka atnācāt un padalījāties. Mēs izrunājam ļoti daudz interesantas tēmas, un savukārt skatītājiem atgādināšu, ka jūs varat lasīt par to, kas notiek Baltijas tirgos, pasaules tirgos, nākotnes kapitāls LV. Savukārt mūsu raidījumu var atrast YouTube, Spotify, Apple lietotnē un visur, kur citur. Paldies, visu labu! Slavu.